Gribu pateikties katram no jums par jūsu finansiālo atbalstu, lai draudzes, kā arī Solis TV ēkas jumts būtu nomainīts. Un mēs varam jau kādu daļu no šī jumta nopirkt un nomainīt, bet mēs gribētu arī šogad, lai viss jumts pilnībā būtu nomainīts. Priekš tā mums ir vajadzīgi vēl 2300 eiro, un tāpēc es lūdzu, ja ir iespējams, ziedot kādu finansiālu daļu, lai mēs kopā varētu šo te darbu paveikt un lai jau nākamgad te varētu cilvēki slavēt to kungu, kā arī Solis TV varētu no šīs te ēkas rakstīt daudz, daudz raidījumus, lai tas varētu svētīt daudz cilvēku sirds, kā arī iespējams atnest viņiem glābšanu caur to evaņģīliju, ko šodien tas kungs nes caur šo te darbu, kurš ir iesākts Latvijā. Lai Dievs katru no jums svētī, es gribu vēlreiz un vēlreiz pateikties par to, ka jūs esat ar mums un ka jūs ticat šim darbam, lai Dievs bagātīgi svētī jūs. Visu labu!